Es tikko atgriezos no Sony Summer Camp. Ja jūs, puiši, nezināt, kas tas ir notikums, kuru rīko Justine un Sony. Viņi uzaicina apmēram 100 veidotājus, tiktokerus, instagramerus, youtuberus. Tas ir tīkla notikums, dižoties produktus, visu, kas jautri sīkumi. Jūs varētu jautāt sev, kāpēc pasaulē viņi jūs uzaicināja. Un es dalos tajā pašā precīzajā jautājumā. Tā bija ļoti pazemojoša pieredze, bet arī ļoti acu atvēršana un motivējoša, iedvesmojoša un izglītojoša tādā veidā, ka es nevaru stafetē vārdos. Arī es saņēmu šo lielisko mazo kapuci un jaunu ūdens pudeli. Jebkurā gadījumā šī ceļojuma ietvaros Sony izlaida un paziņoja par savu pavisam jauno pilna kadra vlogging kameru. Un šī lieta ir neticami. To sauc par ZV1. Jūs, puiši, iespējams, jau esat dzirdējuši par to un redzējuši visas atsauksmes. Un, ja jūs neesat dzirdējuši par to vai redzējis atsauksmes, tad es gribētu aicinu jūs, lai pārbaudītu atsauksmes no maniem draugiem Geralda atsaukt, Iphone darīt, Jason Wong, viss čekars no tiem lieliski. Tagad es neesmu gatavojis darīt pārskatīšanu šajā video, jo es tikai saņēmu divas īsas dienas ar to, un es darīju nošaut visu šo B-rolu ar ZV1. Tātad, ja vēlaties redzēt, uz ko tas ir spējīgs, šeit ir daži kadri. Bet kad es saņemšu pārskatīšanas vienību, es turpināšu ar detalizētākām domām. Un arī ar jebkuru jaunu kameras paziņojumu ir viegli nokļūt HP vilcienā. Paskaties, tā ir pārsteidzoša kamera, es to saņemu, bet es domāju, ka vēl kāds laiks noteikti ļaus man personīgi iegūt loģiskāku un nedaudz emocionāli objektīvāku perspektīvu. Tagad vienīgā pilna kadra kamera, kas man šobrīd pieder, ir šī Sony A7, un tas bija ļoti aizraujošs izlaidums, kad tas iznāca, jo tas, ko Sony darīja, ir tas, ka viņi paņēma pilna kadra sensoru, patiešām vienu no A7i, pieblīvēja to APS-C izmēra kameras korpusā un izlaida to. Un vēl līdz šai dienai, tas ir lētākais veids, kā nokļūt pilna kadra Sony mirrorless kameru, ja jūs meklējat jaunu modeli. Un iemesls, kāpēc man ir šī kamera, galvenokārt ir tāpēc, ka šajā kanālā es veicu daudz objektīvu pārskatu. Un, lai gan jūs varat pārskatīt pilna kadra objektīvus APS-C kamerā, tas ir labāk, es domāju, ka man kā recenzentam, lai dotu viņiem taisnīgus hotus sensora, ka tie ir paredzēti. Tāpēc man tas pieder. Tāpēc es to daudz izmantoju fotografēšanai. Tas galu galā patiešām ir manā biroja studijā kā acam dažreiz, jo es izmantoju visas manas citas APS-C kameras vairāk nekā šis. Tātad jebkurā gadījumā šī jaunā kameras izlaišana, protams, ir ļoti aizraujoša un visas jaunās funkcijas ir nedaudz negaidītas, jo mēs saņēmām dažas lietas, kuras varbūt daži cilvēki lūdza, bet daudzas lietas ir tikai trakas lietas, par kurām mums nebija ne mazākās nojausmas, ka tās iznāks. Mums nebija ne jausmas, ka Sony strādā pie tā. Es biju tikai pārsteigts par dažām lietām, kas tika izlaistas ar šo kameru. Tas ir ļoti aizraujoši. Un man visaizraujošākā daļa par to ir tad, kad Sony gatavojas izlaist dažas no šīm funkcijām jaunā APS-C korpusā, cerams ar skatu meklētāju. Es esmu ļoti, ļoti satraukti par to. Lūk, ko es domāju par jauno ZV1. Es godīgi esmu mazliet satriekts, jo ekvivalents APS-C izteiksmē būtu, ja Sony izlaistu jaunu APS-C kameru, kurai bija visas jaunā FX30 funkcijas un jauda mazākā korpusā ar ātrāku procesoru, pievienoja gandrīz divkāršoja stabilizācijas veiktspēju, atviegloja lietošanu, vēl labāku autofokusu, priekšmetu izsekošanu un ierāmēšanu par aptuveni 900 ASV dolāriem. Tas pilnībā mainītu APS-C kameru tirgu, un tieši tas notiek pilna kadra valstībā tieši tagad. Un tas ir izklaidējoši skatīties, kas notiek. Sony lielākais un labākais konkurents ir Sony. Un visu šo kustību laimīgie labdari ir patērētāji. Ja vien jums piederā 7 vai FX3, es domāju, bet varbūt nē. Es to apspriedīšu vēlāk. Un tas ir lielisks solis strateģiski, es domāju, jo šī jaunā kamera gatavojas ienest milzīgu jaunu lietotāju vilni Sony Full Frame. Un līdz ar to nāk ne tikai jaunā korpusa pārdošana, bet arī tādu piederumu pārdošana kā Sony mikrofoni, Sony objektīvi, visas šīs jautrās lietas. Un es domāju, ka tas būs tikai laba lieta zīmolam. Papildus tam jūs saņemat zīmola atpazīstamību, jo, ja visi jūsu iecienītākie cilvēki, kuriem ir jebkāda veida tiešsaistes klātbūtne, šauj Sony, tad jūs, iespējams, pamudināsit pats uzņemt Sony. Un kamera patiešām ir veiktspējas brīnums, kas iesaiņots podskatabla iepakojumā. Ja jūs meklējat viegli lietojumu, iezīmi iepakotu pilna kadra kameru nelielā izmērā par saprātīgu cenu, ZV1 ir pilnīgi jēga. Bet ir dažas problēmas. Un varbūt problēmas ir nedaudz pārāk skarbas no vārda, bet ir daži apsvērumi un dažas lietas, daži trūkumi,
par kuriem jūs varētu vēlēties padomāt, pirms uzlādējat $2,200 savā kredītkartē un paņemat vienu no šīm jaunajām pilna kadra kamerām. Un tie ir balstīti uz manu pieredzi ar kameru divu dienu laikā, arī manu kolēģu pieredzi un dažām lietām, ko esmu redzējis arī tiešsaistē. Tātad pieņemsim lēkt uz tiem. Būvēt. Viedokļi par šo var atšķirties. ZV1 ir izgatavots no daudz plastmasas, jo īpaši pārstrādātas plastmasas. Un, lai gan tas ir lieliski piemērots videi, salīdzinot to ar pat manu A7, kuru es neuzskatu par augstāko līmeni būvniecības ziņā, A7 vismaz man šķiet, ka tas ir vairāk piemaksas. Tas ir nedaudz smagāks un liela lieta ir tā, ka tam ir magnija sakausējuma korpus. Tāpēc šķiet, ka jūs varat to izmantot elementos un nomest, un neuztraucieties par to tik daudz, cik diemžēl jaunais ZV1. Un atkal tas ir tikai manās acīs. Tas, par ko jūs maksājat ar šo jauno kameru, ir iekšējie elementi un veiktspēja. Es tikai vēlos, lai tos aizsargātu nedaudz labāki ārējie faktori. Pārkaršana tiešsaistē par to daudz tiek runāts, un pārkaršana ir saistīta ar ķermeņa uzbūvi. Šai jaunajai kamerai ir jaunā A7 ar FIVE apstrādes jauda ar vairākām funkcijām, A7 ILI sensors, un tas ir iestrēdzis ķermenī, kas nekad nav bijis paredzēts, lai izkliedētu tik daudz siltuma. Plastmasa nav labs materiāls divkāršošanai kā siltuma izlietne, tāpēc pievienojot visu šo jaudu un spēju ierakstīt 4K60 un galu galā 4K120, ir saprotams, ka šī kamera pēc kāda laika izslēdzas. Tāpēc, lai gan šai kamerai ir vairāk funkciju un vairāk tehnoloģiju nekā kaut kas līdzīgs Sony FX3, es neredzu veselu virkni FX3 lietotāju, kas iziet pārdodot savas kameras un iegūstot šo lietu, jo tā ir lētāka un lētāka. Ar FX3 tam ir iebūvēts ventilators. Jūs varat palaist to uz visiem laikiem, un nav jāuztraucas par pārkaršanu. Jūs varat to izmantot ārpusē, un to pašu patiešām var teikt arī par A7 ILI. Tas ir daudz lielāks korpus, izturīgāks un profesionālāka kamera, ja to izmantojat kaut kam līdzīgam kāzu videogrāfijai. Dens Watsons pārskatīja šo jauno kameru un tiešā karstumā no tās ieguva nelielu sniegumu. Es runāju mazāk nekā 10 minūtes 4K video, un citi ceļojumā ziņoja par pārkaršanu, vienkārši dodoties cauri izvēlnēm un pat neierakstot. Tagad, diemžēl vai varbūt par laimi, atkarībā no tā, kā jūs uz to skatāties, divas dienas, kad mēs bijām San Diego, bija sasalušas un lietainas, tāpēc es personīgi nepiedzīvoju nekādas pārkašanas problēmas, bet arī es vienkārši fotografēju ļoti īsus B-roll klipus šim videoklipam. Ja jūs to izmantojat īsiem klipiem, jūs iespējams būsiet pilnīgi labi, it īpaši pie 4K24, kas ir tas, ko lielākā daļa cilvēku izmanto jebkurā gadījumā. Ja jūs dzīvojat Phoenix vai South Florida, tas varētu būt grūts, lai saglabātu lietas atzist, ja jūs izmantojat to ārā. Es domāju, ka Sony ir labi informēts par šo jautājumu. Tāpēc viņi tirgo šo jauno kameru kā vlogging kameru, nevis profesionālu videogrāfijas kameru. Tas nav paredzēts pro vai semi, pro darbam. Līdzīgi kā pārkaršanas lieta, šai jaunajai kamerai nav divu karšu slotu, tāpēc es būtu nervos to izmantot, teiksim, kāzām. Un tas ir arī iemesls, kāpēc es domāju, ka 4K120 ir jāpiegādā vēlāk programma par tūras atjauninājumā. Ne tikai 4K120 iespējams pārkarst kameru ātrāk, bet ar vienu SD kartes slots, kas nav arī CP Express kartes slots, tur varētu būt daži žonglē, ka Sony ir jādara, lai iegūtu kameru, lai ierakstītu, ka daudz datu, kas ātri. Bet pēc tam izvēlņu sistēma un iestatījumi patiešām ir optimizēti ikdienas lietotājiem. Un tas, ko es ar to domāju, ir tas, ka, ja jūs nododat šo jauno kameru kādam, kurš ir pavisam jauns kamerām, tas ir diezgan viegli ātri izdomāt. Bet otrā pusē ir daži iestatījumi, kurus jūs vienkārši nevarat izmantot. Piemēram, ja vēlaties fotografēt viedajā automātiskajā režīmā, bet izmantot kā cinetoni kā krāsu profilu, jūs nevarat. Mini-HDMI. Tas varētu būt maza lieta cilvēkiem neko. Varbūt tas ir šīs kameras lieluma ierobežojums, taču mini-HDMI ports ir nedaudz kaitinošs. Tas ir saistīts ar faktu, ka tā nav īsti kamera, kas paredzēta profesionāļiem, un šī mazā osta vienkārši nav tik spēcīga, un tā saplīst ar mazāku spēku nekā pilna izmēra HDMI ports, tāpēc tas ir nedaudz žēl. Pogas izkārtojums. Ir dažas pogas, kas ir savādi novietotas ar šo jauno kameru. Viens piemērs ir miskastes poga, kas arī dubultojas kā produkta vitrīnas poga. Tagad produktu vitrīna ir lieliska. Tas ļauj jums turēt produktu, teiksim, šo kameru, un tad fokus pāriet no manām acīm uz šo kameru, ja man tas būtu iespējots. Problēma ar to ir tā, ka es nejauši sasitu šo pogu jaunās kameras aizmugurē, un apmēram 35 minūtes es nevarēju saprast, kāpēc mans autofokus vairs nesekoja neviena sejai vai kāda acīm,
un tas bija iemesls, kāpēc es sajaucos ar iestatījumiem, mēģinot izdomāt, kā to izslēgt, un tad es sapratu, ak, tas ir tieši mana deguna priekšā. Kāds cits arī piedzīvoja to pašu un bija jāpārveido poga uz citu funkciju, kas, manuprāt, ir gudrs solis. Pa to pašu līniju, daži no izvēles apraksti nav īsti padarīti visai daudz nozīmē. Jos no Make Art Now, YouTube kanāls, ritēja ap savu vienu riteni ar kardānu un šo jauno kameru un 400 un vēlāk 600 Sony telefoto. Un visu viens. Dienu viņš domāja, ka ieraksta 4K120, bet tā vietā tas bija ikkadrs 4 kadri uz otrais ikkadru 120 konteinerā. Viņš bija, saprotams, neapmierināts nākamajā dienā pēc tam, kad mēģināja apskatīt visu, ko viņš nošāva. Lielisks puisis, pārbaudiet viņu vietnē YouTube. Nav skatu meklētāji. Ja ir viens iemesls, kāpēc es nevēlos iegādāties šo kameru, tas ir tāpēc, ka tai nav skatu meklētāji. Es zinu, ka jūs, puiši, to esat dzirdējuši jau iepriekš, kad es runāju par Sony ZV-E10. Un es labprāt uzlabotu savu Sony A7 uz kaut ko līdzīgu šim jaunajam ZV-E10 un būtībā pārietu no 8 bitu krāsām uz 10 bitu krāsām, daudz labāku video, visām atzistajām AI funkcijām. Tas ir patiešām lieliski. Bet atkal, galvenokārt tas, ko es izmantoju šo kameru, ir fotogrāfija un saulainā dienā Teksasā, ka EVF ir nenovērtējams, lai gan šīs kameras EVF netuvu nav tik labs kā lielākās ķermeņa kameras. Un patiešām tikpat svarīgs ir mehāniskais aizvars, kas nav jaunajā ZV-One. Šajā brīdī nevienai ZV-kamerai nav skatu meklētāja. Tās visas ir mērķiecīgi veidotas video veidotāju kameras, un, lai gan tās var uzņemt dažas lieliskas fotogrāfijas, tas nav galvenais mērķis. Jūs zināt labāk nāk. Kameras, iespējams, nav programma aparatūras. Tas ir nedaudz nomākti un varbūt mazliet skumji tiem, kas izgāja un iztērēja $3,500 Sony A7 Ili, un tagad jums ir pavisam jauna kamera, kas ir labāka visos veidos, izņemot divu karšu slotus, izņemot pārkaršanu un uzbūves kvalitāti un dažas citas mazas funkcijas, piemēram, HDMI portu. Bet jautājums ir, vai Sony piešķirs 7.3 un FKS3 īpašniekiem šīs jaunās funkcijas? Nu, daudzi no viņiem, viņi nevar pārsniegt programmu aparatūru, jo tam ir nepieciešams jaunais procesors, bet arī Sony nav veicis ikdienas programmu aparatūras atjauninājumus arī savam sastāvam. Daudzi cilvēki jau ilgu laiku gaida jaunas funkcijas un labojumus. Un, kā jau iepriekš minēju, man šīs kameras satraukums patiešām ir jaunajās funkcijās, kas neapšaubāmi samazināsies līdz nākotnes kameru modeļiem. Diemžēl neviens nezina, cik ilgi mums var nākties gaidīt atjauninātu, teiksim, 7.4 ar šīm specifikācijām un nedaudz vairāk, bet man ir sajūta, ka mēs varam redzēt, ka apps, CLINUP atdzīvināšana notiek diezgan ātri. Vai jūs to pat varat iedomāties? FX30 procesors un sensors ar šī ZV-ONE procesoru lielā kompaktā kameras korpusā, piemēram A6600 ar skatu meklētāja kardāna tipa stabilizāciju, uzlabotu autofokusu, mehānisko aizvaru un AI ierāmēšanu par aptuveni $1.0 ASV. Es varētu sapņot, un šis pēdējais iemesls patiešām ir grūts, jo man patiešām patīk jaunais ZV. Tas tā nav, es turpinu uz to norādīt. Es domāju, ka tā ir ļoti ģeniāla, novatoriska, radoša, negaidīta jauna kamera no Sony, un man patiešām ir kārdinājums iegādāties tādu, kas nav pat B kamera, bet gan C kamera manai YouTube studijas iestatīšanai. Mans patiesais satraukums ar šo jauno kameras izlaidumu ir fakts, ka Sony nākotnē darīs šo lietu augstākas izšķirtspējas kamerām, un kā daļa no tā es ceru, ka APS-C ir iekļauts, kas, manuprāt, būs. Tātad labākais vēl ir priekšā. Šī ir lieliska maza kamera. Tas ir ļoti jautri izmantot un YouTubers, TikTokers, Instagramers un gadījumu video šāvēju mērķa tirgumu, kuri vēlas 4K video visaugstākajā līmenī, šis jaunais ZV ir ideāls. Man tā būtu ideāla maza studijas kamera. Es varētu to iestatīt un atstāt kā īpašu roll kameru. Tas ir pietiekami foršs mūsu mājā, un izsekošanas un kadrēšanas funkcijas padarītu videoklipu uzņemšanu vieglāku un jautrāku. Bet manā racionālajā, šķietami minimalistiskākajā prāta stāvoklī, kļūstot vecākam un vecākam, es nevaru attaisnot, ka es personīgi pērku šo kameru, jo tā neaizstās nevienu citu kameru, kas man ir. Tas man neaizstās 7C, jo fotografēšanai tas joprojām ir manās acīs labāka kamera, it īpaši, ja es pārskatīšu objektīvu šajā kanālā. Tātad man tas tiešām nebūtu dublējumam. Tas būtu kā dublējumam uz rezervas kameru. Un varbūt tā ir bezkaunīga ģēnija mazā stratēģija no Sony,
Jo, ja ņemat kādu, kurš jau ir pilna kadra video veidotājs, pieņemsim, ka kāds, kurš jau ir ieguldījis pāris tūkstošus dolāru pilna kadra kameras korpusā, varbūt ir pāris kameru korpusi, ir pāris tūkstošu dolāru vērtu objektīvu. Es domāju, pat 50, 1,2, tas ir 2000 dolāru objektīvs, kas ir papildu 2200 dolāru, lai nopirktu nelielu, ļoti labi featured palaistu un pistoli. Jums nav jāuztraucas par kameru, kuru varat ņemt līdzi visur, un tā uzņem tikpat labu video kā jūsu dārgākais A7S 3. Tas padara visai daudz racionālu sajūtu, un es redzu daudz cilvēku, kas pamato šo pirkumu. Un es nešaubos, ka šīs jaunās kameras pārdošana būs lieliska. Stingri vērtējot atsauksmes, ko es dzirdēju no saviem kolēģiem radītājiem šajā ceļojumā. Pirms viņi ieguva kameru, tas bija, nē, šī lieta nav man. Bet pēc dienas tas kļuva, jā, es noteikti nopirkšu vienu. Un es domāju, ka tas viss saka, paldies puiši tik daudz, lai skatītos. Ļaujiet man uzzināt savas domas zemāk esošajā komentāru sadaļā un jauku dienu. Atā!